Esiet sveicināti Lutera baznīcā un daudz laimes dzimšanas dienā. Jā, mums visiem šodien ir dzimšanas diena. Kristīgās kopienas, draudzes, baznīcas dzimšanas diena. Jo šodien ir vasaras svētki. Paskatīk uz mums. Esam palikuši mazliet vecāki. Var just, vai ne? Jo ilgāk dzīvojam, jo izteiktāk var manīt dažādas vecuma kaitas. Lielāks stīvums, nēlastība, tāds kā kurlums piemeties, grūtāk dzirdēt vienam otru, izteiktāka vēlme norobežoties, kavēšanās pagātnes atmiņās, enerģijas trūkums, rutīna. Jā, saglabāt jauneklīgu garu izrādās nav nemaz tik viegli. Nedz cilvēkam atsevišķi, nedz baznīcai kopumā. Katra dzimšanas diena, manuprāt, neviļus izvēršas vai vismaz tā ir potenciāls kļūt par tādu kā nelielu apceri
un izvērtējumu. Kā līdz šim ir gājis? Par ko prieks un gandarījums? Par ko kauns un nērtības izjūta? Ar ko gribas lepoties un ko gribas pēc iespējas ātrāk aizmirst? Bet tā kā dzīves notikumi ir ārkārtīgi daudz, tad vērtējums par aizvadīto laiku visticamāk būs atkarīgs no filtra, caur kādu mēs skatāmies uz pasauli. Tā piemēram manas fiziskās brilles, lai būtu vieglāk strādāt ar datoru, atstaro zilās gaismas spektru. Dažkārt to kamerā var pamanīt filmēšanas laikā. Tādējādi caur brillēm raugoties, es redzu pasauli mazliet dzeltenāku, mazliet saulaināku, nekā tas ir īstenībā. Un ir, protams, arī pretējas situācijas. Cilvēki mēdz nēsāt saules brilles ar pelēcīgiem stikliņiem, kas visu apkārtējo iekrāso attiecīgi mazliet drūmāku nekā ir īstenībā. Taču katra sastapšanās svētdienā, dievkalpojumā, mums piedāvā kādu daudz objektīvāku un daudzveidīgāku filtru, kā raudzīties uz sevi, līdz cilvēkiem un pasauli, kurā dzīvojam. Proti paša trīsvienīgā Dieva klātbūtne, kurš mūs ir radījis, atbrīvojis un turpina piepildīt mūsu eksistenci. Tādēļ arī šodien, arī vasaras svētkos, šo tikšanos mēs iesākam tēva un dēla un svētā gara vārdā. Āmen. Un viņa priekšā šobrīd arī nostājamies kopīgā grēksūdzes lūkšanā. Visspēcīgais Dievs, sirdžēlīgais tēvs, es, nabaga grēcinieks, Tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies domās, vārdos un darbos, un ar ko esmu pelnījis Tavas dusmas un sodu laikā un mūžībā. Bet es tos no sirds nožēloju, un tie man gauži sāp. Tavas lielās apžēlošanās un Tava mīļā dēla, Jēzus Kristus, mana pestītāja, rūkto ciešanu un miršanas dēļ, es Tevi lūdzu, apžēlo mani, piedod man visus manus grēkus un dod man sava svētā gara palīgu, ka varu atgriezties. Āmen. Ja nu šī ir arī jūsu visu patiesa grēksūdze un lūkšana, tad aplieciniet to sacīdami jā. Tas kungs to ir dzirdējis. Visspēcīgais un mūžīgais Dievs par mums ir apžēlojies Jēzu Kristu un viņa dēļ mums piedod visus mūsu grēkus un dod mums žēlastību, ka atgriežamies un iemantojam mūžīgo dzīvību. Āmen. Bet šajā brīdī mēs ieklausīsimies Bībeles lasījumos, kas mums atgādina vasaras svētku dziļāko jēgu un nozīmi. Un pirmais lasījums vecajā derībā ir Joēla grāmatā 3. Nodaļā. Notiks tā. Es izliešu savu garu pār visu dzīvo, un jūsu dēli un meitas pravietos. Jūsu vecajie redzēs sapņus, jūsu jaunekļi skatīs redzējumus. Pat pār vergiem un verdzenēm tajās dienās es izliešu savu garu. Es darīšu brīnumus debesīs un virs zemes, asinis un uguns un dūmu stabi. Saule vērtīsies tumsā un mēnesis asinīs, pirms nāk kunga diena, varena un bijājama. Tad paglāpsies visi, kas piesauks kunga vārdu, jo Cijānas kalnā un Jeruzālamē būs glābiņš, kā kungs teicis, un paliks tie, kurus kungs sauks. Āmen. Un otrs lasījums jaunajā derībā ir apustuļu darbu grāmatā 2. Nodaļā.
kad pienāca vasaras svētku diena, visi bija sanākuši kopā. Pēkšņi no debesīm nāca šņākoņa, tāda kā stipra vēja brāzma, un piepildīja visu namu, kur viņi sēdēja. Un viņiem parādījās it kā uguns mēlis, tās sadalījās un nolaidās uz ikvienu no tiem, un visus piepildīja svētais gars. Un viņi sāka runāt svešās mēlēs, kā gars viņiem deva izrunāt. Bet Jeruzalemē dzīvoja jūdi, dievbīgi vīri no visām pasaules tautām. Kad šīs skaņas kļuva dzirdamas, daudz ļaužu pulcējās, un visi bija lielā apjukumā, jo katrs dzirdēja viņus runājam savā valodā. Tie baiļojās un brīnīdamies runāja. Vai visi šie, kas runā, nav galilejieši? Un kā gan mēs viņus dzirdam katrs savā dzimtajā valodā? Āmen. Un mēs apliecināsim savu ticību. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu, mūsu kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cietis zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā, trešajā dienā augšām cēlies no mirušiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva, visu valdītāja Tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svētos sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Āmen.
Mēs ieklausīsimies šīs svētdienas evaņģēlija vārtos, kurus pierakstīs Jānis 20. Nodaļā. Šīs nedēļas pirmās dienas vakarā, kad mācekļi baidīdamies no jūdiem, bija sapulcējušies aiz aizslēgtām durvīm, atnāca Jēzus un nostājies viņu vidū sacīja – miers jums! To sacījis viņš rādīja tiem savus rokas un sānus. Mācekļi, ieraudzījuši kungu, kļuva līksmi. Jēzus viņiem atkal sacīja – miers jums! Kā tēvs mani ir sūtījis, tā arī es jūs sūtu. To pateicis viņš uzpūta dvašu un tiem sacīja – saņemiet svēto garu. Kam jūs grēkus piedosiet, tiem tie tiks piedoti. Kam paturēsiet, tiem paliks. Tā kunga evaņģēlijs. Un ļausim, lai mūs uzrunā šodien arī vasaras svētku svētdienai izvēlētais lozunga vārds Zaharijas grāmatā 4. Nodaļā. Ne ar spēku un ne ar varu, bet ar manu garu, saka pulku kungs. Āmen. Mēs lūksim. Debes Tēvs, mēs lūdzam, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus, iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Viena daļa no jums gan jau būsit dzirdējuši to klasisko pastāstu par cepeti cepeškrāsnī. Kādu dienu maza meitene skatās, ka mamma gatavo cepeti, un pirms likšanas plītī no abām pusēm nogriež tādus krietnus gabalus. Meitene jautā, kādēļ tā. Mamma atbild, ka tā vienmēr ir darījusi viņas mamma. Bet kādēļ? Zvans Omei. Ome saka, ka to savulaik noskatījusies no savas mammas. Par laimi ir kam pajautāt, jo vecves māmiņa vēl ir dzīva. Kādēļ mēs cepetim vienmēr nogriežam galus? Nu, es nezinu, kādēļ jūs to darāt, bet mums toreiz bija tik maza plītiņa, ka viss cepets negāja iekšā. Kaut kas bija jānogriež un jācep atsevišķi. Tāds stāsts par cepeti. Un ticiet vai nē, es šo stāstu atcerējos, domājot par vasaras svētkiem un šīs svētdienas lozungu. Ne ar spēku un ne ar varu, bet ar manu garu, saka pulku kungs. Un proti tas ir jautājums, kādēļ mēs dzīvē kaut ko darām? Kā mēs motivējam citus kaut ko darīt? Kur vispār visā, kas notiek, ir vai nav Dieva gara klātbūtnes? Un kā tā izpaužas? Kur to meklēt? Man liekas, tie varētu būt pārdomu vērti jautājumi. Gan atsevišķiem cilvēkam, gan arī kristīgai kopienai kopumā. Neskatoties uz to, ka manas fiziskās brilles man rāda visu nedaudz saulaināku nekā īstenībā, mana iekšējā izjūta šķiet jau kādu laiku nēsā saules brilles ar tiem pelēcīgajiem stikliņiem. Un baznīcas dzimšanas dienas un vasaras svētku kontekstā man ir tāda visnotaļ pesimistiska izjūta. Man liekas, mēs kaut kur esam tā kā pazaudējuši garu. Varbūt tas ir īslaicīgi. Varbūt tās ir tikai tādas manas subjektīvas iedomas. Taču, kad es lasu lozungu, ka lietas tiks darītas,
ka nodomi tiks īstenoti ne ar spēku un ne ar varu, bet ar Dieva garu, manī rodas kādas šaubas un pārdomas. Pravietis Zaharija šeit ir pamanījis, ka pastāv trīs alternatīvas, kā kaut ko var darīt un paveikt. To var darīt ar spēku, to var darīt ar varu un var darīt ar Dieva garu. Tas pastāstiņš par cepeti, manuprāt, palīdz saprast, ka tam nevienmēr ir jābūt kaut kādam brutālam fiziskam spēkam, lai kaut ko panāktu, izdarītu, lai kaut kas notiktu. Izrādās, tas kādreiz var būt arī vienkārši ieraduma spēks. Kaut kas tiek darīts tādēļ, ka tā ir darīts līdz šim. Varbūt tas ir kaut kas labs, varbūt kaut kas slikts. Bet šajā gadījumā pamanīsim pašu principu. Mēs īsti nezinām, kādēļ mēs to, ko darām, darām tieši tā. Un atkal, tā varbūt ir cienījama tradīcija. Varbūt tā vienkārši ir ērti. Taču galvenais mēs paši nezinām, kādēļ. Neesam par to aizdomājušies. Neesam sev šādu jautājumu uzdevuši. Varbūt nav bijusi vajadzība. Varbūt uzdot šādu jautājumu ir pārāk satraucoši un nērti. Jā, protams, ir situācijas, kur kaut kas tiešām tiek īstenots ar fizisku pārspēku, ieguldot enerģiju, pārvarot un satriecot šķēršļus, lai kas tie būtu, kādreiz arī līdz cilvēki. Ar spēku un piespiešanu droši vien var uzbūvēt piramīdas, uzcelt impērijas un izdarīt saziņu, ko vēl šķietam vērtīgu. Bet visticamāk, tajā nebūs Dieva gara klātbūtnes. Tad, kad nesanāk ar spēku, vienalga vai tas būtu fiziskais, ieraduma vai neziņas spēks. Cilvēki mēdz izmantot varu. Nu, ja agrākos laikos tā bija fiziskā spēka un fiziskās bagātības nodrošināta vara un ietekme, tad mūsdienās tā daudz biežāk ir, piemēram, likuma vara vai informācijas vara vai manipulācijas vara. Daudz ko var izdarīt un panākt, manipulējot ar citiem. Piegādājot noteiktu veidu informāciju, izdodot noteiktus likumus un rīkojumus. Es pieļauju, ka dzīvē droši vien ir situācijas, ir jomas, attiecību līmeņi un modeļi, kur tā var un varbūt pat vajag rīkoties. Paiet laiks, un mēs ar apbrīnu skatāmies un brīnāmies, kā kaut kas tik labs, skaists, grandiozs un tamlīdzīgi ir ticis uzcelts, uzbūvēts, īstenots. Jautājums tikai par cenu. Kādu cenu mēs esam par to maksājuši? Jā, cilvēks ir spējīgs izdarīt daudz ko. Bieži vien cilvēkam liekas, ka mērķis attaisno izvēlētos līdzekļus. Bet šodien man liekas pravietis atgādina, ka dažkārt izraudzītais līdzeklis ir svarīgāks par mērķi. Mērķi varbūt tā arī nesasniegsi. Taču kā uz to būsi gājis, izrādīsies būtiski tavai dvēselei. Lai atceramies Jēzus retorisko jautājumu, kāds ieguvums cilvēkam, ka viņš iemanto visu pasauli, bet sevi pašu pazudina vai nodara sev ļaunumu.
vai vēl sliktāk. Savu mērķu sasniegšanai pamanās pazudināt citus. Jēzus dzīve un iemiesotais vēstījums liek domāt, ka Dieva valstības mērķu sasniegšana nesaraujam ir saistīta ar izvēlētiem līdzekļiem. Ir mērķi, kurus var sasniegt tikai noteiktā veidā, vai arī tie nav sasniedzami vispār. Kristīgās vēsts gadījumā varētu pat sacīt, mērķis un ceļš uz to ir viens un tas pats. Jēzus reiz sacīja, es esmu ceļš, patiesība un dzīvība. Neviens nenāk pie tēva kā vien caur mani. Ja mēs atceramies Jāņa pārliecību, ka Dievs ir mīlestība, nu tad taču ir skaidrs, ka mīlestības pieredzi nevar otram iedot, piemēram, uz viņu kliedzot, sitot, pazemojot. Ir tieši otrādi. Tikai lietojot mīlošu komunikāciju, var palīdzēt otram nonākt pie mīlestības pieredzes. Pie mīloša Dieva nonākt caur mīlestības pieredzes ceļu. Jo šajā gadījumā mērķis un līdzeklis ir viens un tas pats. Pravietis Zaharija atgādina Dieva apsolījumu, ka pienāks tādi laiki, kad lietas tiks īstenotas ne ar spēku, ne ar varu, bet ar Dieva garu. Un zīmīgā kārtā Jāņa evaņģēlija fragments, kurš apraksta mācekļu sastapšanos ar augšām celto Kristu, manuprāt, rāda vienu no pirmajām reizēm, kad mācekļi tiešā veidā saņem un piedzīvo Svētā gara klātbūtni. Kas īsti tur notika? Bet varbūt galvenais, kā tas tur notika? Mācekļu sapņi bija sabrukuši. Viņu cerības bija zudušas. Viņu skolotājs miris pie krusta. Viņi bija šokā par notikušo, izmisumā par nākotni un bailēs par savu dzīvību. Mēs varam tikai iedomāties to trauksmes un sāpju pilno stāvokli, kādā viņi atradās. Līdz piepeši viņi ieraudzīja Jēzu. Nogalinātu ar visām rētām rokās un sānos un reizē dzīvu. Un viņš viņiem saka, miers jums. Un viņos parādījās atvieglojums un prieks. Par ko? Kādi norādīs uz acīm redzamo un teiks, par Jēzu, protams, ka viņš dzīvs. Taču es uzdrošināšos sacīt, ka mācekļiem tur bija daudz, daudz vairāk par ko priecāties. Piemēram, ka Dievs visas tās šausmas un postu, ko viņi bija piedzīvojuši, ir vērsts par labu. Tajā skaitā viņu neizlēmību, viņu gļēvulību, viņu šaubas un bailes. Dievs beigu beigās to visu ir vērsts par labu. Vai arī par to prieks, ka Jēzus viņiem ir piedevis, lai gan vārdu miers jums vietā. Viņš pavisam pamatoti varēja taču sacīt, es jūs nekad neesmu pazinis, nost no manis jūs ļauna darītāji. Redziet, tas arī bija Jēzus mērķis atbrīvot cilvēkus no viņu sāpēm, nastām, no viņu izmisuma un tādējādi atraisīt viņos pietiekam daudz spēka un enerģijas piedzīvot dziedināšanu, augt un veidoties par cilvēkiem, kas kļūst aizvien līdzīgāki savam radītājam. Viņš redzēja mācekļu stāvokli, viņš pazina viņu sirdis,
Viņš attiecās pret viņiem tā, kā Dievs attiecas pret ikvienu cilvēku. Jā, ļaujot sildošai saulei spīdēt un veldzējošam lietumlīt pār ikvienu, labu vai ļaunu. Mēs tā neprotam. Mums vēl daudz, daudz jāmācās. Bet tieši šajā attieksmē arī ir svētā gara klātbūtne. Iedomāsimies, ja Jēzus būtu teicis apmēram šādi. Gribat dabūt svēto garu? Nu tad klausieties, ko es par jums grēcinieku un neveiksminieku domāju. Jums vajadzētu degt elles ugunīs pēc visu, ko man nodarījāt. Vispār nesaprotu, kur tāda rodas. Es jums šito vēl pieminēšu, bet tagad nāciet un saņemiet svēto garu. Kam jūs grēkus piedosiet, tiem tie tiks piedoti. Kam paturēsiet, tiem paliks. Nu tad izbaudiet iespēju, kamēr varat. Par laimi, Dievs ir mīlestība. Tā ir Dieva būtība. Tas ir viņa gars. Tādēļ tieši tāds bija arī Kristus vēstījums saturs. Miers jums. Apzinieties to prieku sevī, ko jūt piedošanu un izlīgumu saņēmusi sirds. Saņemiet svēto garu. Saglabājiet sevī šo mīlestības un labvēlības pieredzi. Mācieties dzīvot, mācieties attiekties viens pret otru ar piedošanu. Jo tā notiek. Kādu zīmogu viens otram uzspiežam, ar tādu arī atlikušo dzīvi dzīvojam. Kādēļ mēs šodien varam svinēt Baznīcas kristīgās kopienas dzimšanas dienu. Nu tādēļ, ka Jēzus pirmie mācekļi, apustuļi, nenogurstoši gāja un darbojās, lai ik viens varētu uzzināt šo neparasto stāstu par Jēzu. Un ne tikai uzzināt, noklausīties, bet sajust, piedzīvot, saskarsmē ar mācekļiem, attieksmē pret sevi, Tā sākotnējā kopiena dzima un veidojās ne jau tādēļ, ka viņus būtu kāds spiedis ar spēku un varu to darīt, bet tādēļ, ka viņi bija iepazinuši Dieva mīlestības garu. Šī pieredze bija tik pārliecinoša, dziedinoša un enerģiju sniedzoša, ka tās pietika ilgam, ilgam laikam. Līdz aizvien biežāk un biežāk, to kaut kā sāka nomainīt ieraduma spēks un likuma vara. Taču, lai cik varbūt pesimistisks pārdomas manī nebūtu, par laimi mums un pasaulē Dieva gars jau nekur nav pazudis. Lai arī brīžiem to šķietami pazaudējam, vismaz savā personīgā apziņā un motivācijā, Dieva gars joprojām turpina radīt, turpina atbrīvot, turpina uzturēt ikvienu no mums. Tikai jāļaujas tā darbībai, jāmēģina to ieraudzīt un sadzirdēt. Un visbiežāk tas notiek tad, kad mazliet pieklustam un apstājamies. Kad esam tik klusi, ka varam sadzirdēt savu elpu. Bet varbūt tā nav mūsu elpa, varbūt tā ir Kristus dvaša mūsos, kas aizvien dveš, pūš, un atgādina, saņemiet svēto garu. Kā tēvs mani ir sūtījis,
tā arī es jūs sūtu. Dzīve ir tieši tik laba, cik labs ir tās radītājs. Daudz laimes dzimšanas dienā. Mēs lūksim Dievu. Dievs Kungs, debes Tēvs, mēs pateicamies Tev par aizvadīto gadu. Jā, gluži kā ikvienā dzimšanas dienā, mēs pateicamies Tev par laiku, ko Tu mums esi devis, par vēl vienu žēlastības iespēju, par vēl vienu žēlastības gadu. Kurā augt, mācīties, kaut ko saprast, kaut ko piedzīvot, izdarīt kādus secinājumus, varbūt no jauna paraudzīties uz sevi mazliet no malas, varbūt paraudzīties un mēģināt saprast, kāds ir mūsu ceļš tālāk, kā jau dzimšanas dienā. Ir daudz un dažādu pārdomu. Mēs pateicamies Tev, Kungs, par visu to labo un žēlastības pilno, ko esam varējuši piedzīvot. Pateicamies par Tava gara klātbūtni, ko, jā, nevienmēr izjūtam, nevienmēr apzināmies, nevienmēr saprotam, un tomēr tas aizvien darbojas mūsos katrā un arī mūsu kopienā, šajā pasaulē, kur Tu esi radījis, Tavā baznīcā, kur Tu esi veidojis, un cilvēkos, kas radīti pēc Tava tēla un līdzības. Mēs pateicamies, Kungs, ka Tavs mīlestības gars aizvien dara savu pestīšanas darbu, ka tas aizvien uzrunā un maina cilvēku sirdis, ka tas aizvien mūs motivē, darīt kaut ko labu šajā pasaulē. Saņemt piedošanu, dāvāt piedošanu, saņemt mīlestību un dāvāt mīlestību. Un dažkārt, jā, Kungs, Tu redzi un zini, ka tas nebūtu nav viegli. Mums katram ir kādi savi iekšējie spēki mūsos, ar kuriem jācīnās kādi pagātnes rēgi, kādi aizvainojumi, kādas sāpes, kāda neziņa, kāds izmisums. Un tomēr mēs aizvien paļaujamies, ka ne ar spēku un ne ar varu, bet ar Tavu garu tiek īstenotas izmaiņas šajā pasaulē. Gan mūsos pašos, gan mūsu sirdī, gan arī ap mums, mums kopīgi darbojoties un veidojot šo pasauli, par labāku mājvietu mums visiem. Kungs, Tu zini mūsu vajadzības. Tu zini katra cilvēka sirdi,
Tu zini katra cilvēka ceļu. Mēs lūdzam, ka Tu parādies arī mūsu dzīvēs ar saviem vārdiem miers jums. Ka Tu ienāc arī mūsu vidū. Ka Tu dves savu dvašu un arī mums sniedzēs vien katru dienu no jauna svētā gara piepildījumu un klātbūtni. To mēs lūdzam, kungs, par visiem, īpaši par tiem, kuriem šajā pasaulē klājas grūti, kas ir kādās sāpēs, ciešanās, slimībās, postā, neziņā. To lūdzam par sev tuviem un mīļiem, to lūdzam par mūsu zemi un tautu, par mūsu valsti un baznīcu, par visiem, kam jāpieņem svarīgi un nopietni lēmumi, kas ietekmē cilvēku dzīves, par visiem, kam jāpieņem lēmumi pašiem par sevi. Mēs lūdzam Tavu vadību, Tava gara piepildījumu. Lūdzam arī par tiem, kas mums kā draudzē ir uzticēti, lai mēs viņus nestu Tavā priekšā savās aizlūkšanās. Tādēļ šajā brīdī lūdzam par Artu, Ingu un Terēzi, Ešliju, Uģi, Svetlanu, Sanitu, Daci, Gustu, Tatjanu, Elizabeti, Olīviju, Ivitu, Inesi, Žani, Kristīni, lūdzam par Skaidrīti, arī par Lauru, Jēkabu un Ingu. Kā arī pieminam Tavā priekšā mūžībā saukto Ilgu Kāli, Zentu Beikerti, Gunāru Beikertu, kā arī pieminam Tavā priekšā mūžībā saukto Helgu Prombergu, kas Tavā mierā devusies 24. Maijā. Jā, kungs, tās ir mūsu dzīves, tie ir mūsu likteņi. Un mēs lūdzam atkal un atkal, lai arī pie mums piepildās caur pravieti sacītais, ka ne ar spēku, ne ar varu, bet ar Tavu garu. Mēs gribam dzīvot, mēs gribam sasniegt savus mērķus, mēs gribam veidot savas dzīves, tādas, kurās patiešām Tava žēlastības saule un Tavs veldzējošais lietus var sasniegt tik vienu cilvēku. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Kungs, no tā, kas ir Tavs, mēs Tev pienesam. Pieņem mūsu un šīs dāvanas Jēzus Kristus dēļ. Mūsu kungs Jēzus Kristus, tanī naktī, kad viņš tapa nodots, ņēma maizi, pateicās pārlauze un deva to saviem mācekļiem sacīdams, ņemiet un ēdiet, tā ir mana miesa, kas par jums to apdot, to dariet mani pieminēdami. Tāpat viņš ņēma arī biķeri pēc vakarēdiena, pateicās un tiem to deva sacīdams, ņemiet un dzeriet visi no tā. Šis biķeris ir jaunā derība manās asinīs, kas par jums un par daudziem to pizlietas par grēku piedošanu. To dariet, cikārt jūs no tā dzerat, mani pieminēdami. Mēs Tev piesaucam, žēlīgais debesu Tēvs, svētī svēto mielastu visiem, kas pie Tava galda sapulcēti no šīs maizes ēdīs un no šī biķera dzers, un līdz ar to saņems Tava dēla miesu un asins pēc viņa apsolījuma. Un cikārt jūs no šīs maizes ēdat un no šī biķera dzerat, pasludiniet tā kunga nāvi un augšām celšanos, tiekams viņš pats nāk. Tā kunga miers, lai ir ar jums visiem. Āmen. Tas kungs lai tevi svētī un lai tevi pasargā.
Tas kungs, lai apgaismo savu vaigu pār tevi un lai ir tev žēlīgs. Tas kungs, lai paceļ savu vaigu uz tevi un dod tev savu mieru. Āmen. Mīļie draugi, kā katru gadu, kā katru vasaru, arī šogad mēs gribam turēt atvērtu mūsu baznīcu. Jau no rītdienas, no 1. Jūnija, katru dienu no pulksten 12. Līdz pulksten 18. Lai tas būtu iespējams, mums ir nepieciešami katru dienu divi dežuranti, divi cilvēki, kuri būtu ar mieru minētajās stundās pasēdēt baznīcā, lai dotu iespēju arī citiem cilvēkiem šeit ienākt un šīs baznīcas klusumā un mierā pasēdēt, padomāt, palūkt, pameditēt. Un varbūt apcerēt to, kā tas ir dzīvot ar atvērtu sirdi, dzīvot Dieva gara vadītiem. Un es gribētu domāt, ka atvērta baznīca, kurā klusiņām var ienākt un pasēdēt, tā ļauj mazliet tuvāk to sajust un piedzīvot šo Dieva gara pieskārienu mūsos. Tādēļ mēs aicinām brīvprātīgos pieteikties dežūrām mūsu baznīcā. Pieteikšanās ir iespējama mājaslapā. Tur var redzēt datumus, grafikus, izvēlēties sev tīkamo datumu. Un mēs ceram, ka varēsim to nodrošināt arī šogad, lai lēnām un pamazām baznīcas top atvērtas, draudzes turpina dzīvot un mēs turpinam piedzīvot Dieva klātbūtni savās dzīvēs. Ejiet ar mieru un kalpojiet tam kungam ar prieku. Pateicība Dievam.